Spītējot janvāra salam, līdzīgi kā toreiz pirms 33 gadiem, arī šodien virkne ļaužu sapulcējušies Latvijas televīzijas ēkas pakājē. Daļa no viņiem gados vēl ļoti jauni un paši barakāžu laiku nav piedzīvojuši, taču ar to pašu ideju – mīlestību pret Latviju un gatavību aizstāvēt savu zemi. Latvijas Republikas Jaunsargs! Latvijas Republikas Jaunsargs! Svinīgi apsolos! Svinīgi apsolos! Nežēlot savus spēkus un prātu, labākas dzīves veidošanai, Jaunsargi atzīst, ka 1991. gada notikumi iedvesmo arī viņus savās rīcībās. Tas ir ērti no paša cilvēka, bet es domāju, tie, kas Jaunsargi, kas ir čoki devuši zērus, viņiem ir principā tās pašas domas, ka viņi ir gatavi, ja būs nepieciešams, stāvēt arī patās Zaķusalā un aizsargāt savu zemi. Mēs trešajās stundās bieži klausāmies, kas ir barikādes, bet tomēr iedodoties šeit uz vietas ir pavisam savādākas sajūtas. Mēs šeit patiešām izjūtam to latviešu spēku, ka mēs varam kaut ko ietekmēt, un patiešām mēs esam ne tikai Latvijas tagadnes veidotāji, bet arī nākotnes veidotāji. Gluži varbūt ne katram, bet katram otrajam vai katram trešajam cilvēkam ir kaut kāda saistība ar šīm barikādēm, kāds rādinieks viņus. Man Vesels un Krusēvs šeit bija šajā pašā Zaķusalā un aizstāvēju šo Latviju barikādēs. Es esmu audzis ģimenē, kur šī militārā, šī dzīve ir tiešām ļoti svarīga. Pats šobrīd mācos tehnikumā un pēc tehnikuma beigām ir doma doties uz aizsardzības akadēmiju un tad arī pilnveidot sevi militārajā sfērā. Manuprāt, mūsdienās Jaunsardzes tā ir ļoti lieliski iespēja, lai saprastu to, vai militārais ir priekš tevis un iespēja attīstīt sevi militārajā ziņā un tad to arī var saprast, vai tu vēlies šo militāru sfēru. Uguns, kura aizdegšana Zaķusalā 13. janvārī ir tikai pirmais no atceres pasākumiem. Vēl ieplānot arī virkne citu, tai skaitā nākamajā nedēļā 20. janvārī Rīgas domā notiks koncerts Iet un nākt. Krišjānis Markus, Latvijas televīzija.